Vairāk kārt šajās dienās esam dzirdējuši ar pateicību pieminām Ventspils pilsētas vadību, kas sniegusi lielu atbalstu un pretīmnākšanu, lai 5. dziesmu svētki notiktu Ventspilī. Padomju laikā, lasot 1. un 2. dziesmu svētku vēsturi, kuros svētku dalībniekus uzrunāja pilsētas galva, tas šķita tikai sapnis. Tagad atkal šis sapnis ir piepildījies. Lūdzam pie mikrofona Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāju un izpildirektoru Aivaru Lembergu. Augsti godātie dziedātāji, viesi, mīļie ventspilnieki. Mēs ar patiesu gandarījumu un prieku uzņēmām šo ziņu, ka mums būs iespēja uzņemt šādus skanīgus cilvēkus, ticīgus cilvēkus no visas Latvijas. Kā es dzirdu, tad šie svētki ir izdevušies. Tie ir kupli apmeklēti. Gan organizatori, gan dalībnieki ir gandarīti. Šajās dienās mūsu viesiem bija iespēja pārliecināties par to, kādas ir runas un kādi ir darbi, un arī kādas ir pļāpas. Šajās dienās jums bija iespēja pārliecināties par to, ka mēs Ventspilī, šajā rietumu pilsētā, visaugstāk vērtējam cilvēku, jo ne mašīna, ne kompjūters, ne nauda neko nerada. Tikai prasmīgs, darbīgs, godprātīgs, zinošs cilvēks rada kaut ko jaunu. Mūsos ir pārliecība par to, ka mēs varam, protam. Mūsos ir pārliecība par to, ka mēs brīvā Latvijā dzīvojam un dzīvosim labāk. Gan tie, kas tic Dievam, gan tie, kas tic līdz cilvēkam, kas tic nākotnē. Dievs svētī Latviju! Vēlreiz pateicamies Ventspils domai par atbalstu 5. dziesmu svētku iespējai Ventspilī.